Latvijas Nacionālā mākslas muzeja jaunākajā izstādē apkopot apmēram 15 darbības gados veidoti rūsiņa rozītas darbi. Starp tiem gan glezniecības, gan grafikas darbi, kuri turklāt veidot izvēloties atšķirīgas mākslas formas un eksperimentējot. Šeit ir R kvadrātā. Tā sevi arī dēvējis rūsiņš pats. Un arī sevi ir saucis par maksimālo minimālistu. Mākslā viņš apzināti sevi no tādas impulsivitātes un ekspresijas patiesībā viņš sevi ļoti stipri atturēja, es gribētu teikt, bet tāpat laikā tas vēstījums ir ārkārtīgi koncentrēts un saspringts. Tā enerģija ir tieši tajā klusumā. Ir jūtama Bizantijas ietekme, kas atgādina sakrālās glezniecības paraugus. Līdzīgi kā Boris Bērziņš un Edgars Iltners izmēģinājis arī tūbiņu glezniecību, darbā karnevāls parādās kaut kas līdzīgs Jāņa Pauļuka darbiem, tomēr viņa darbi nekādā gadījumā nav uzskatāmi kā pakļauti citu mākslinieku izvēlētajām idejām. Rūsiņa Rozīte arī laikabiedra atcerās kā tādu, kurš vienmēr bija ideju pilns, ārkārtīgi aktīvs, bet tajā pat laikā, ja notika darbs, tas notika absolūti tādā vienatnē, ļoti koncentrēti. Nu, tā viņa pieeja mākslai bija ārkārtīgi skrupuloza. Viņš uz tādām mazām lapiņām veidoja tādas skicītes darbu, vai pat arī no plastelīna ir veidojis tādus mazus mākslas darbu modelīšus. Nu, viņam bija ārkārtīgi svarīgi tieši šī perfektā precizitāte. Viņu aizrausa glezniecība, grafika, tāpat veidojas grāmatu ilustrācijas. Jau studiju laikā jaunais režisors Juris Strenga piedāvājis veidot arī scenogrāfiju Strengas debijē režijā. Matī Unta lūgai, kāda būs mana pasaule? Šis teatrālais risinājums turklāt vērojams arī mākslinieka darbos. Klusās dabas priekšmetu izkārtojumu veidojot tā, lai tas paustu konkrētu ideju, iedzīvinātu stāstu. Izstāde Mākslas muzejā būs apskatāma līdz 7. janvārim. Un es Venieca un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.